Labdien, mani sauc Konstantīns Kuzikovs, un kopā ar mani šodien studija ir Aivis Vilnis. Sveiki! Tas ir raidījums Nākamais kapitāls. Raidījums, kuru mēs tikai runājam par to, kā investēt vai kur investēt, bet pašā ar Aivi veicam investīcijas. Un šodien, kā parasti vienreiz mēnesi, mēs atskaitīsimies par to, kā veic mūsu publiskiem portfeļiem. Kurš no mums bija veiksmīgākais investors, nu un kurš uzvarēja šajā sacensībā. Bet pašu sākumu gribu atgādināt mūsu skatītājiem par to, kāds ir mūsu investīcijas mērķis. Mēs gribam 10 gadu laika investēt aptuveni 24 tūkstoši eiro. Mans mērķis – aptuveni 8% gada vidējais ienesīgums. Rāviem ir lielākas ambīcijas, viņš orientējas uz 12%. Nu, pagaidām neviena no mums nav, tā ka mēs esam tā saucamā zaļa zona, mēs joprojām esam sarkanā zona. Un joprojām mūsu investīcija mazāk nekā, mēs investējam vairāk nekā ir mūsu investīcijas portfelis. Tomēr jau ir, manuprāt, pietiekami labas tendences audzināt to, kā bija pagājušajā gadā. Bet raidījumu turpinājumu gribu atgādināt par to, kāda ir mūsu investīcijas stratēģija, kā mēs investējam. Būtiskākas ir tas, ka mēs investējam katru nedēļu, ka mēs nemēģinām atrast labāku momentu, kad tirgus ir viszemākas cenas vai kad tirgus iet uz augšu. Katru nedēļu periodiski investējam 50 eiro nedēļā. Mēs veicam līdzvērtīgas investīcijas visas akcijas vai citos investīcijas veidos, lai mēs varētu diversificēt savus riskus. Nu, un galvenais, ka mēs nemēģinām veidot ļoti lielu portfeli, aptuveni tikai 20 dažādi aktīvi. Kā veicas manam portfelim? Gribu atgādināt visiem par to, ka es pārstāvu investēt tikai S&P 500 akcijas, kas nozīmē tas saucamais blue chips vai zilas fiškas, ka lielāki uzņēmumi, kas kotējas ASV biržā. Dažas starp šiem uzņēmumiem arī ir starptautiski uzņēmumi, kas arī strādā ne tikai ASV, bet visā pasaulē, ne tikai Eiropā, pieņemsim. Bet tomēr es fokusēju uz tādu klasiskiem akcijām. Sāksim ar to, ka vispār S&P 500 indeksam gāja šogad. It kā viss ir kārtībā, sāka beidzot augt un no janvara izauga gan 13%. Bet ja mēs paskatījums, kā gāja gada griezuma, trešais mārķi pret trešo mārķi, tad mēs redzam, ka īstenībā ir minus 10%. Tā kā, ja jūs investējat jau gada pagājuši 12 mēnešu, jūs esat ar mazāku krītumu kā 10%, tad es īstenībā jūs esat pietiekami veiksmīgs investors. Kā gāja man pret S&P 500 uz vakardienu, ko es varu dabot no Interactive Brokers platformas, tad drusciņi labāk no gada sākuma. Mans ienesīgums bija 3,43%, tad, kad S&P 500 indeksam bija 2,91. Bet es gribu atgādināt, ka tas nav man ienesīgums kopuma. Tas ir ienesīgums tikai no gada sākuma. Tāpēc, ka ja mēs paskatīsimies, kā man gāja vispār, tad uz šo brīdi investēt 3,750 eiro, bet kopīga portfeļa vērtība ir 3,572. Sanāk tā, ka mans ienesīgums ir negatīvs, minus 4,75%. Un no visiem akcijiem man viņu ir 18 portfeļi, tikai attiecīgi 7 akcijas rāda pozitīva tendence. Tas ir labi, tāpēc, ka tomēr ir 7, nu gan arī nav tā kā puse, bet nu tuvojas tam. Bet tik un tā bija arī mēnešs, ka tikai 2, 3 vai 4 akcijas bija sarkanā zona. Ja mēs paskatīsimies, kā veicas manam portfelim pa segmentiem, tad janvari pret februāri, es gribu šeit atgādināt mūsu skatītājiem par to, ka tas ir janvara sākums. Tāpēc tas summas investīcijas summas un vērtība izauga visu segmentos. Un ir jāatzīt, visu segmentos ir negatīva tendence, ka faktiski es joprojām katru segmentu zaudē naudu. Bet nav tik tragiski saudzinām, ja mēs paskatījums uz konkrētu segmentu, un to mēs arī tūlīt izdarīsim. Ja mēs paņemsim pirmu segmentu – tehnoloģijas. Tehnoloģijiem vispār šis gads ir, un arī pagājušajā gadā bija ļoti neveiksmīgs, tāpēc, ka tiek uzskatīts, ka augstas inflācijas laika ir vairāk ir jāinvestēt pārbaudīt, vai tas saucamas value shares, not growth shares. Un vienmēr tehnoloģija bija saistīta ar to, ka tas ir orientēts uz pieaugumu. Un es pēc šeit arī speciāli ieliku tādu, ka radītāja, kā izauga no gada sākuma visas trīs uzņēmumi. Interesanta lieta, ka Microsoft un Google faktiski izaugsme ir identiska, pat Google drusiņu vairāk. Nes to, ka visi uzskata, ka tagad Microsoft ar savu ChatGPT
integrēts ar Bing, tūlīt apsteigs Google meklējumus, bet pagadā mēs neko tādu neredzam, un tirgus joprojām novērta abas divas uzņēmumus līdzvērtīgi pēc pieauguma. Tāpēc tavuprāt tā ir, tas ir tas, ka tās akcijas jau ir nu, diezgan pārvērtētas, proti nu, jau investoriem liekas, ka pa dārgu vai tāpēc, ka investori vēl nav droši, ka mākslīgais intelekts ir nākamais lielais atslēgvārds. Tu zini, tāpēc, ka es domāju, ka mākslīgais intelekts, tas ir vairāk tāds, nu, PR gājums, par ko visi runā. Mm. Bet neesam par to, ka Google, tas arī ir Google Drive. Un viņu servis, tas saucamais, mākoņu servis, aug daudz straujāk nekā Amazons un nekā tas pats Microsoft Azure. Jā, pēc daļas viņš nav tik liels kā Amazon, bet viņš joprojām mēģina augt un joprojām ļoti strauji aug. Plus vēl klāt bija kaut kāds tāds moments, ka nu, tiek uzskatīt, ka Google akcijas tik zemes, ka jāpērk. Par Microsoft joprojām tas nav skaidrs. Vēl viena lieta, kas arī ietekmē uz Microsoft, ka joprojām nav skaidrs, kā beigsies darījums starp Microsoft un Activision. Mm-hmm. Jo Sony ļoti uz to lobe, lai tāds darījums vispār nenotiktu. Un mēs zinām, ka Buffett, Berkshire Hathaway investēja tieši pagājušajā gadā. Pirms nedēļas, man liekas, pirms visu bija paziņot par šādu darījumu. Bet tas, es domāju, ka arī ietekmē. Interesanti lieta, ka Apple uz tā visu fona aug daudz straujāk un fakti gandrīz atgriežas uz to līmeni, kas bija pirms gada. Un kaut kādu brīdi pat bija man tā saucama zaļa teritorija, ka viņš man saka nest kaut ko. Un tas ir interesanti, tāpēc, ka bija pateikts, ka mēs tirgojam labāk, nekā mēs bijām domājuši, bet nākamā ceturksnī mēs atkal domājam, ka būs problēmas ar piegādi. Un viņi katru reizi to dara, katru reizi paziņo, ka būs kritums, tomēr viņam izdevās to kritumu nepanākt, bet panākt izaugsmi, un atkal viņu vērtē augstāk, bet nākotnēs vērtējums tiek paredzēt, ka būs kritums. Mm. Tas ir pietiekami interesanti un divaini. Ja mēs ejam tālāk, tad rekuri ir, es viņu saucu par retail vai mazumtirdzniecības segmentu, Walmart un Procter & Gamble. Negaidīt, ja tiek uzskatīts vispār, ka Walmart, Procter & Gamble, tas segments, kur ir jāinvestē, ka ir augsta inflācija, tāpēc, ka principā viņi pārnes visu šo inflāciju uz gala lietotāju plecēm. Bet mēs redzam, ka tomēr ir kritumi īpaši Walmart un netik sen šīs akcijas, abas akcijas bija man, tas saucamā. Zaļa segmenta, kad viņi bija ar pozitīvu ienesīgumu, bet tomēr viņi pēdējā laika krita. Ja mēs paskatīsimies uz mediju segmentu, tas vispār bija ļoti interesants. Ļoti liels kritums pagājušajā gadā. Es investēju tad, kad tas kritums bija. Mēs redzam, ka ir ļoti liela izaugsme, bet īstenībā, ko es panācu to, ka agrāk New York Times bija tāds, ka lielākais lūzeris manu portfeli ar kaut kur gandrīz minus 40 eiro pret manam investīciju. Nu, tagad minus 10. Nu, kaut kādu brīdi arī bija ļoti tuvu tur, lai ieraudzītu to zāļu krāsu, kā ir pieaugums. Bet tomēr pēdējais dienas un pēdējais nedēļas atkal New York Times drusiņ tas samazinājas. Interesanti, kā arī, kas notika ar Disney, jo joprojām viņu vērta pēc tā, ka veids ar streaminga servisiem. Un mēs zinām, ka pagājušajā gadā streaminga servis tikai viens strādā ar peļņu, tas ir Netflix, un Amerika jau drusiņ pārsatinājums. Tā kā tas arī ietekmē uz to, kā novērtēs Disney uzņēmumu. Plus vēl klāt pēdējās filmas joprojām nav tik veiksmīgākas, kā viņi varētu būt, ka bija Marvel iepriekšējās sērijas un tā tālāk. Ja tālāk mēs tas turstam pārtikas segmentu mēs šeit esam, un šeit man beidzot pirmā akcija, kas man dot plus 59 centus, tas ir McDonald's akcija. No gada sākuma viņi izauga ļoti minimāli. Interesanti, ka Coca-Cola, kas turēs ļoti stabili visu pagājušu gadu, un viņi ir no tām akcijām, kas tiek uzskatīt, ka tas ir vērtības akcija un vajag investēšu inflācijas laika, bet tomēr ir saldienā gada sākuma ir kritums. Un negaidīt ir mazai kompanija, ko es nopirku. Tas ir uzņēmums, kas nodarbojas ar lauksaimniecību, ASV, otrais šajā savu segmenta. Un es nopirku, tāpēc, ka pagājušajā gadā, tad, kad sākas karš, es dzirdu par to, ka lauksaimniecība būs problēma, tāpēc, ka Ukraina un Krievija piegāda daudz dažādas lietas priekš lauksaimniecības visai pasaulē. Un vairākus mēnešus bija ļoti tas padoma, vai man vispār vērts to turēt joprojām savu portfeli, bet kaut ko pēdējā šogad īpaši pēdējā laika ļoti liela izaugsme. Ejam tālāk un finanšu sektora redzam pieaugumu, bet tomēr gan JP Morgan, gan Visa joprojām ir kopuma, ka segments ir negatīvs, abas divas akcijas. Visu laiku gaida, ka tad beidzot tas augstas kreditlikmes ietekmēs uz banku peļņa, mēs
Delfi biznesu joprojām lasam par to, kā arī Latvijas banka sasniedz ļoti augstus peļņas rezultātus, bet kaut ko gan šeit es neredzu, gan arī, man liekas, Baltijas akciju tirgu. Šaurie banka pieno akcijas joprojām ir tāda paša līmeņa, kas bija pirms gada. Jā, nav milzīgs izaugums, bet par to jau parunāsim tavā portfeļa. Tā kā interesanta lieta, ka joprojām tiek uzskatīts, ka ir jāinvestē banku segmentu, tad, kad ir augsta inflācija un tad, kad ir augsts kredītlīgums, bet tomēr kaut kas mēs neredzam, kā tas akcijas augu. Viens no pēdējiem tas ir tādam jau klasiskam un galvenajam maniem portfeļa dzīvniem ir enerģētika. Šeit ir divi, šeit ir NextEra Energy, kas nodarbojas ar zaļo enerģētiku un kas krīt īpaši pēdējā laika, bet pārsvarā vasarā šīs akcijas rada ļoti labu rezultātu, tāpēc, ka viņi saistās ar saules enerģētiku un klasikais Shells, kas ir joprojām ir stabili iet uz augšu un jau, manuprāt, būs drīz jauns rekords pēc cenas. Un ETF, ja mēs parunāsim par to, tad, ko mēs redzam, interesanti, no gada sākuma ETFs, kas kopā S&P 500, ir ar kritumu. Tad, kad es tiku redzēju, ka radīju, ka pats S&P 500 indeks iet uz augšu. Bet visticam, ka tā ETF vēl nebija pārvērtēts visi akcijas, kā piemēram, kā Teslas un tā tālāk. Berkshire Hathaway neliela izaugsme, bet uz vietas, un LG Battery, kas ir saistīts ar bateriju ražošanu priekš elektroautomobiļiem, arī parāda plus 10% pret gada sākumu. Bet kopumā joprojām redzam, ka katrs segments ir sarkanai zona. Ja mēs runam par dividendiem, tad tiek plānots, ka šogad būs 53 eiro. Nu, pagaidām saņēma, tā kā jau 4,5 eiro jau saņemti, nu, mārta, kad parasti ir pirmais ceturks beidzās, atnāks lielākas summas. Pēc gada tas bija aptuveni iesniemos $30. Tas ir kopumā viss par manu portfeli, tā kā turpinam darīt to pašu kā līdz šim, drusku tā garlaicīgi, bet investēju. Domāju, pirms dažiem nedēļiem arī domāju, varbūt ir vērts kaut kā atveikt izmaiņas, kaut ko pārēt, kaut ko nopirkt. Vienu bija doma, ka ir laiks varbūt pārēt Google, tāpēc, ka viņam nav. Apple vismaz ražu telefonus, Microsoftam ir ChatGPT, Google ir garlaicīgs, bet paskatu stipri, joprojām viss ir kārtība, tā kā, un ir kaut kāda izaugsme. Tā kā pagadam nekādu austu kustību no manas puses netika plānots, un es domāju, ka arī turpināšu to visu investēt. Nu kā, tas bija mans portfelis, un tad uzzināsim, vai manas garlaicīgas un klasiskas investīcijas pie 500 indeksa būs atnesis lielāku ienesīgumu nekā Raiva portfelis, kurš investē ļoti tādus jaunus veidus, kā kriptovaluta, vai Baltijas akcijas, vai peer-to-peer platformas. To mēs uzzināsim burski jau pēc īsa. Jā, tātad mans portfelis, kā jau Konstantīns pieteica, tad manā portfelī ir šie mazliet citādāki rīki, kas kaut kādā ziņā varbūt ir mazliet aizraujošāk vai mazliet modernāki, mēs salīdzinām ar klasiskajām akcijām, un tad šeit skatītāji arī var redzēt šo sadalījumu, kā tad izskatās, man ir trīs lielie sektori, tātad Baltijas akcijas, kriptovalūtas un peer-to-peer, tātad Estate Guru, Twino, Mintos un Kapitalija. Var redzēt, ka trīs sektori ir salīdzinot līdzvērtīgi ieguldīts, lai gan kopumā peer-to-peer sektors sāk sarukt. Es vienu periodu, tad, kad kriptovalūtas sāka krist, es vairāk naudu ieliku peer-to-peer, bet tagad ar to, ko mēs pagājušajā raidījumos arī runājām un ko es arī vēlāk pieminēšu, ir tas, ka peer-to-peer sektorā tagad ir grūtāki laiki. Šie aizdevumi sāk iestāties maksāt nespējā kavēties, un salīdzinot ar, ja mēs runājam, piemēram, par akcijām vai varbūt arī kriptovalūtām un citiem aktīviem, kurus vērts ir pirkt, tad, kad ir slikti laiki. Peer-to-peer investēt nav vērts, tad, kad ir slikti laiki, jo to naudu var aizdot jebkurā laikā. Aizdevumi cilvēkiem, uzņēmumiem ir vajadzīgi jebkurā laikā, bet tajā brīdī, kad apkārt valdā riski un ir lielākas bažas par to, vai varēs atdot, nav obligāti ļoti gudri ieguldīt šajos aizdomos, jo teorētiski varētu teikt, jā, varētu būt nedaudz augstākas procentu likmes, un tā ir taisnība. Kopumā dažādos aizdomos parādās nedaudz augstākas procentu likmes, bet mana filozofija ir tāda, ka arī šajā labajos laikos, piemēram, Mintos un Twino, tik un tā platformā var atrast 14, 15, 16% likmes, un ja
man šķiet, ka tik un tā mazāk riskanti ir ieguldīt riskantā aizdevumā laikā, kad kopumējā ekonomika ir laba. Bet tad nu, šeit par katru sektoru kopumā. Tātad šis ir Baltijas akciju tirgus aktīvāk tirgoto akciju mēneša grafiks. Kā tad ir mainījies? Mēs varam redzēt, nu, ka principā faktiski uz vietas 1% pieaugums nav nekas ārkārtīgi liels, nav arī nekādi lieli kritumi, un nu jā, principā šobrīd Baltijas akcijas kaut kādā ziņā pat kļūst par manu investīciju portfeļa garlaicīgo daļu, jo viņas ir diezgan statiskas pēc lielajiem pagājušā gada satraukumiem, kad nu, mēs redzējām ievērojumus kritumus, šobrīd tā vairs nav, šķiet, ka tie investori kopumā, kas ir šajā tirgu, ir nu, samierinājušies vai nu ar ilgtermiņa skatu būtu precīzāk tāpat kā mēs. Domājam pa 10, 15, 20 gadiem un pagājušais gads pierādīja to, ka šie nu, salīdzinoši mazā saujiņa uzņēmumi, kas ir izgājuši akciju tirgu Baltijā, nu, viņi strādā. Viņiem ir biznesa modeļi, kuri ir pārliecinoši, kuri spēj sevi pierādīt. Viņi rūpīgi seko savām finansēm un kopumā acīm redzami investoriem arī nav pārlieku lielu bažu. Un tad šeit ir arī mans akciju portfelis. Man ir divas sarkanie sektori, tātad Madara Cosmetics, kas ir nu, no visiem maniem sektoriem, visticamāk, ir tas visjūtīgākais pret patērētāju noskaņojumu un kopumā, nu kā tad patērētājiem vai ir maciņā nauda kosmētikai vai nē, un Novatūras, kas jā, nu, tas turisma sektors pārvadā. Pagaidīja līdz vasarai. Jā. Nu, tā varētu būt. Es arī nekādā veidā šeit arī redzams bilances pozīcijas. Tabuņā var redzēt, ka man es 10 akcijas esmu uzlicis nopirkties. Vēl darījums nebija izpildījies, bet jā, es papildinu un izmantoju šo pašu metodi par izlīdzināto ieguldījumu, ko mēs tev pielietojam. Es arī no Novatūras tūlīt izkārpīšos no sarkanā un visticamāk, ja nekas kas ārkārtīgi slikts ar uzņēmumu nenotiks, nebūs pēkšņas akciju pārdošanas, jo nākamajā raidījumā šis man visticamāk būs zaļajā sektorā pēc cenām. Tāpēc, ka es ieguldīju, ka tās bija nedaudz augstākas, un man šķiet, ka tagad ar jaunajiem ieguldījumiem vajadzētu tuvoties zaļiem. Vai tad nedomā vēl nopirkt Madara kosmētika akcijas tādu veidu izlīdzinās to pirkuma cenu, un varbūt būs jau ne -20 un -15%? Jā, bet jau būs kaut kā -7. Tas bija tieši mans iepriekš. Šajais pirkums pirms Novatūras es Madaras akcijas nopirku. Un iespējams, ka vēl es varētu nedaudz papildināt, bet arī man gribas ieguldīt arī pārējos uzņēmumos, tāpēc, ka kopumā individuāli apskatot arī šo uzņēmumu grafikus, viņi turpinā augt. Enerģētikas sektoram iet nu, jau diezgan pozitīvi. Iespējams, ka uz vasaru varētu būt kaut kāds neliels kritums, bet nu, kā mēs jau šī gada, iepriekšējā gada laikā kā redzam, tad Baltijas tirgus nav tik emocionāls, vai tie būtu milzīgi, jā. Ka investori masveidā pārdos Enefit akcijas. Nē, jo liela daļa tie, kas iegādājās, ir nu, cilvēki, kuri arī ilgtermiņā par to domā. Banku sektoram man ir drusku labāk nekā tev, tur nav nekādas milzīgā izaugsme vai milzīgā peļņa, bet ir labāka. Bet, 9% ir labi. Jā, bet nu, tas arī... 13 vēl. Jā, bet tas arī ir saistīts ar to, ka ir pakāpeniski pirkts pa pagājušo gadu, pagājušajā gadā, kad akciju vērtība bija krietni lētāka, un šeit arī var redzēt to, ka Šauļu bankas un Coop banka akciju skaits ir paliels. Ja mēs paskatāmies pēc akciju daudzuma, tad šeit arī ir bijusi lielāka tā izlīdzināšanās iespēja nekā citās akcijās, kas ir iepirktas mazāk bieži, jo es ne katru nedēļu sadalu šos 50 eiro pa visiem uzņēmumiem, tāpēc, ka tas būtu diezgan sarežģīti, un tad attiecīgi arī tās bilances pozīcijas, kur ir mazākas, vienkārši akciju skaits arī ir mazāk iespēja bijusi izlīdzināties, tāpēc arī šis finanšu sektors man uzrāda labus rezultātus. Bet no otras puses, ja mēs paskatījums tāvu portfeli, tad es varu patikt ļoti labi, jo tev sanāk tikai divas pozīcijas no 10, no 9 ir sarkanas. Jo mani gadījumi, tas ir daudz mazāk nekā pusi.
Jā. No, tā kā Baltijas tirgus un tavas investīcijas šeit ir jūtās daudz, daudz labāk. Jā. Un daudz vairāk zārie zonu nekā manī. Jā. Šis kopumā gads ir iesācies relatīvi pozitīvi, ir maza izaugsme. Mēs redzējām mēnešu periodā, bet, ja paskatās divu mēnešu periodā, jau tur bišķi vairāk procenti ir. Tur, man liekas, ir gada 3% izaugsme. Tā kā lēnā garā, mierīgi. Mēs visticam nonāksim arī līdz kriptovalūtu pirtupir. Tu pateici par to, ka pirtupir kļuva riskanti. Es domāju, ka kriptovalūta joprojām vēl nav tāds labs veids, kā investēt. Vai Baltijas akcijas šajā gadam nebūs tev galvenais fokus tuvāko mēnesi? Nu, tā izskatās. Tā izskatās. Okay. Nē, to es arī mūsu iknedēļas atskaitēs, es arī to esmu rakstījis, ka starp citu skatītāji, kuri vēlas sekot, kā mūsu portfolium iet katru nedēļu, mēs ar Konstantīnu pirmdienās publicējam īsus pārskatiņus, kā, kas ir noticis tirgu un kā ir mums personīgi gājis un mūsu domu gājienu. Un tur arī es rakstīju, ka Baltijas akcijas ir šobrīd mans fokus, es arī gribu papildināt, arī visas pārējās akcijas nedaudz piedzīt arī skaitā. Tā līdzvērtīgi var būt. Un bet tu skaties nevis uz ieguldīt summu, bet uz akciju skaitu. Jā, tāds bija man sākotnējais mērķis. Tāpēc, ka dažas akcijas ir ļoti daudz, piemēram, kā Kopbanks, dažas akcijas nav tik. Jā, nu es cenšos to balansēt arī, kā es minēju pēc tā, nu, vai man vajag izlīdzināt šo negatīvo izaugsmi vai kritumu, vai tieši otrādi. Nu, teiksim, ja es redzu, ka ir tā negatīvā, tad es iegādājos varbūt nedaudz vairāk, lai viņš izlīdzinātos ilgtermiņā. Jo, kā es esmu teicis, kopumā visiem šiem uzņēmumiem uzticos, un man nav neviens tāds, no kur es šobrīd domātu atbrīvoties vai nomainīt. Un tālūk, tad šeit ir tas apmēram sadalījums nu, pēc akciju skaita, un tālāk ir jau kriptovalūtas, kur... Plus 4% gan. Plus 4%, jā, kopš šajā... Ja mēs paskatām garāku periodu, ka man grafis gada ietvaros. Jā, garākā periodā zaudējumi vēl grozās ap 40% bitcoinam, bet... Ir bijis, šis periods bijis salīdzinoši labāks, pozitīvāks, īsti izskaidrojuma tam nav, nu tāda tirgu balstīt, tāpēc, ka ja mēs salīdzinām ar dažām pozitīvām lietām, kas, piemēram, notika pagājušajā gadā, tur tas, ka Ethereums mainīja to savu darbības principu, ka tur Visa un Mastercard sāka piedāvāt pakalpojumus, kriptovalūtu pakalpojumus, niedzēm, bet, protams, pagājušajā gadā arī bija vairākas milzīgi sabrukumi un tā tālāk, bet tad kopumā šobrīd... Tirgus ir relatīvi mierīgs, patiesībā pēc dažu statistikas datu aprēķiniem februāris ir bijis vismazāk svārstīgais Bitcoin mēnesis, jo principā šeit ir mazliet ilgāks periods, bet kopumā, un tas arī atkarībā, kurā mēs biržā skatāmies vai kā, jo pretēji akcijām kriptovalūtas mainās no tā, kurā vietā viņas tiek tirgots, bet vidējais tas izmaiņa pa mēnesi arī bijis apmēram 1% Bitcoinam, nu šeit gadījumā ir 4, bet pēc citiem aprēķiniem ap 1%, kas ir neticami kriptovalūtām, kuras iepriekš lēkāja pa 10-20% vienā dienā. Nu, Bitcoins tā kļuva par stablecoin. Jā, Bitcoins ir principā stablecoins. Un, jā, un tas ir arī interesanti, kad ir šāda. Tā iespējams, ka starp citu tā ir taisnība, ko tu saki, jo daļa investoru tiešām ir atgriezušies atpakaļ pie Bitcoina vairāk tāpēc, ka ASV regulātori un Eiropas regulātori sākuši mest acis un veikt darbības tieši pret šiem stablecoiniem. Tātad skatītājiem var paskaidrot, stablecoin ir monētas, kuras ir paredzētas, lai savienotu tātad eiro un dolārus ar citām kriptovalūtām. Tās ir kriptovalūtas, bet viņu vērtība ir piesaistīta dolāriem vai eiro vai jēnām vai nu vienalga kādam citam. Un tad viņas visās kriptovalūtu biržās tiek izmantotas principā, nu kā tā pārējas valūta. Tātad mums ir mūsu eiro, mēs nopērkam šos stablecoinus, kurus tad mēs izmantojam, lai pirktu un pārdotu kriptovalūtas, piemēram. Un tā kā regulātori ir sākuši mest acis, ASV, New Yorkas štatā vērsās pret vienu no stablecoin izdevējiem. Vēl ir bijuši kaut gadījumi arī Eiropas regulātori par to runāt, tāpēc, ka šīs monētas, tā kā viņas ir piesaistītas dolāram, pret viņiem arī tiek prasītas lielāka atbildība un tā tālāk. Un tas arī ir bijis viens no iemesliem,
kāpēc Bitcoinam patiesībā šeit februāra vidū var redzēt, bija tāds kritums un tad bija tāds kāpums. Analītiķi saka, ka daudzi pārvācās atpakaļ uz Bitcoinu, kas ir šīs nozeres zelts, attiecīgi, ka viss ir slikti, ka brīžos, ka investori nav droši, kas tad notiks tālāk, viņi konvertē savu naudu uz Bitcoinu, jo tā ir, kā mums ir... Tas viņi zinšu no sākuma. Jā, un kā mums ir iepriekš raidījumos teica gada pārskatā, Kristaps Mors, ka Bitcoins ir vienīgā īstā decentralizētā valūta, kuru tad arī attiecīgi, jā, regulātori var kaut kādā veidā ietekmēt to, kā mēs tirgojam, kā tiek aizdota nauda, lai pirktu, pārdot un kā birža strādā, bet pašu Bitcoinu nevar ietekmēt neviens, izņemot pircējus pārdevējus, kuri tad nosaka šo vērtību. Visādos vidus turpretī stablecoinus var, viņiem ir konkrēts izdevējs. Tāpat kā arī jebkurai citai kriptovalūtai ir konkrēts uzņēmums, konkrēts personu grupa, kaut kāda konkrēta sistēma, kas ir aizmugurē, kuru tad regulātors, ja ASV valdībai pēkšņi kaut kas nepatīk, viņi var pateikt, pārstājiet darbību tagad un tūlīt. Un tāpēc Bitcoins kalpo kā tāds zelts standards. Bet nu jā, šis viss, diemžēl, nav neko būtiski uzlabojis manā portfelī. Man vēl aizvien ir salīdzinoši palieli zaudējumi, lai gan arī nav tik slikti, kā bija dažos brīžos pagājušajā gadu un šī gada sākumā, bet nu arī vēl aizvien ir zaudējumi, tātad 872 eiro ir ieguldīti un principā vairāk kā 200 eiro ir zaudēti. Un šeit ir sadalījums. Pēdējos mēnešos vienu brīdi man Solana bija arī trešdaļa, bet Solana ir nākamies laidarījusim redzēt, cik ir zaudējusi. Un izskatās, ka iespējams, ka šī kriptovalūtai ir pienācis, ja ne gals, tad pilnīgi noteikti ir bažas, vai viņa varēs atgriezties pie tās summas arī pa kādu es viņu pirku. Tāpēc arī mans... Nedomu pārdod? Vēl šobrīd, nē, vēl es gribu paskatīties, kas notiek ar tirgu, jo būtiskas izmaiņas vairs nenotiek, viņa drusciņa paauga, šeit mēs varam arī redzēt, tātad kāds ir kritums, un nu, redzam, ka ēterums ir vislabākais, ja mēs varam runāt par to, kas ir vislabākais šajā bēdīgajā situācijā, bet nu, Solana ir liels kritums, un viņa ir zaudējusi savu pievilcību. Iespējams, ka tajā brīdī, kad atkal parādīsies kaut kāds lielāks entuziasmas, kad atgriezīsies NFT tirgus, tāpēc, ka Solana, es varu atgādināt skatītājiem, es viņu iegādājos daļai, tāpēc, ka tajā pagājušā gada sākumā NFT bija ļoti interesants vārds, un Solana tika bieži minēta kā alternatīva Ether coinam, jo arī Solanas blokķēdes varēja veidot šos NFT, mums arī bija viesis, 300 latviešu projekta autors, kurš arī bija izdevis savu kripto projektu tieši izmantojot Solanu. Un iespējams, ka tad, kad atgriezīsies kaut kāda interese par NFT, tad iespējams, ka arī Solana varēs pakāpties. Kaut kādā brīdī es neizslēdzu, ka es varētu atbrīvoties no šīs monētas, un ja vērtība sasniegtu, nu vismaz kaut kādu saprātīgu zaudējumu šobrīd pārdot īsti nav jēgas, varbūt drusku vēlāk, un tad varētu paskatīties varbūt uz vēl kādu kriptovalūtu projektu, jo vēl aizvien, lai gan entuziasmas no ārējās pasaules ir mazāks, un finanšu sektors, lielais finanšu sektors, Visa, Mastercard, lielie investori piebremzē, jo viņi vienkārši gaida, kad, ko tad izdomās visas valdības, kāds tad būs nu, tas konkrētais ietvars, kādā viņi var strādāt, un tad arī visticamāk varētu parādīties kaut kāds piepūdums. Jā, un tad šeit ir peer-to-peer sektors, kuru es pagājušajā raidījumā jau stāstīju, ka tas ir sācies skumiš, ir skumji notikumi. Visneveiksmīgākais man ir bijis State Guru, kur man puse no aizdevumiem bija maksāt nespējā. Šobrīd tādi ir četri. Tātad viens tika atmaksāts summa. Šeit ir jautājums zīmes, tāpēc, ka vienkārši šobrīd es īsti nevaru runāt ne par portfeļu vērtību, ne par ienesīgumu, kamēr nav atgūta šī nauda platforma sniedz ziņojumus, tur parādās pie katru no tiem aizdevumiem redzēt, ka viņi ir vērsušies, tur ir nodots maksātnespējas tātad izpildītājiem, tur parāda piedzinējiem, tur viss ir procesā, bet no pagātnes pieredzes zinu, ka šie
naudas atgūšana peer-to-peer platformās nenotiek tik ātri. Man nav bažu to, ka tā nauda varētu būt pilnībā pazudusi. Vienkārši šobrīd ir ļoti grūti objektīvi vērtēt par to, kas notiek. Kas ir ļoti patīkami, tiešām negaidīt, ka Mintos nav vēl aizvien kavējumu. Un Twino arī ir 3+1, kas ir salīdzinoši neliels kopumā, jo es esmu abās šajās platformās arī pieslēdzis tos automātiskos investīciju rīkus robo investorus, un tur tiek pa ļoti mazām summām, laikam pat pa vienu vai dažiem eiro tiek ieguldīts ļoti daudz ir aizdevumos un dažāda veida aizdevumos. Tur ar, nu, ar nosacījumu es esmu uzlicis tur saprātīgu risku, laikam 12% maksimums ir tātad aizdevums, un tur ir tie riska faktori, kurus var norādīt. Un man ir tagad ļoti, ļoti daudz mazu investīciju, bet kuras visas izpildās. Tā kā iespējams... Bet es teicu, guru tev nav tas robotas? Nē, es teicu, guru es līdz šim veicu pats investīcijas. Un, nu, tad tev labāk dzīvokli nepirkt. Jau pavēl. Pavēl. Bet, jā. Bet atkal tas pirādījums tam, ka tie roboti, kas sadala tavas investīcijas mazākam daļām, ir vien gudrāki par tevi. Tāpēc, ka šajā gadījumā tas ir ļoti emocionāla izvēle. Vai tu paņemsi šo te, es kur nezinu, šo te objektu vai šo objektu, un tev baigi nepaveicis ar to visu. Bet ar tiem robotiem tu varis to risku samazināt. Jo man pieņemsim privāti, es tad, kur privātam manu portfēlu, es tad, kur ir, es izmantu tikai robotu, un man tur ir sliktākais radītājs bija kaut kur 9% no visu portfēļa, bet tagad vispār ir, man liekas, nule. Jā. Un tas kopīgas investīcijas tur jau bija, nu, pāri desmitiem. Mm. Tāpēc tas ir kā paveiksies. Jā, jā, nu, bez, jā šajās te platformās pilnīgi noteikti sevišķi, kur ir liels tas galds, kurā ieguldīt var, vismaz šobrīd pierādās, ka automātiskās investīcijas nav nebūt slikta lieta. Mm. Jūs varbūt atsakaties no kaut kādas kontrols, bet tai pašā laikā diversifikācija strādā. Jā, diversifikācija strādā, tas ir skaidrs un tālāk. Nu, bet tad šajā gadījumā nav pareizi skaitīt, ka tas 700 eiro joprojām ir tā portfelī. Jo tu nevari viņu novērtēt. Tieši tāpēc ir jautājums zīmīt, investēts ir 700. Es, okay. Bet jā, nē, es pilnīgi piekrītu, tāpēc arī mūsu salīdzinājumā, kurš būs uzvarējis, tur ir maza atkāpīta. Tad kurš būs? Jā, tad kurš būs? Skatāmies. Jā, es. Tomēr rādis. Bet ar šo zvaigznīti. Šī ir ļoti svarīga zvaigznīte, ko es gribu pieminēt, jo šobrīd, ņemot vairāk, ka es teicu, guru, ir puse no manām investīcijām ir ne pie manis, tas un ir procesā, tas nozīmē, ka, nu, tātad likviditātes nav, tas ir kaut kas, es varētu to pielīdzināt teorētiski, es esmu ieguldījis kaut kādās obligācijās, kuras nevaru atgūt vai kaut kādā citā, tad likviditātes nav naudā, es nevaru piekļūt, un teiksim, ja piemēram šobrīd mums beigtos mūsu 10 gadu eksperiments, tad es nevarētu godprātīgi teikt, ka es esmu tevi uzvarējis, Konstantīna. Nu jā, bet paldies Dievam, kam vēl eksperiences turpinās un vēl priekšu 9 gadi gandrīz ar to visu. Bet mūsu skatējums gribu atgādināt par to, ka visu informāciju par mūsu portfēliem, kā mums veicas, mēs katru nedēļu publicējam nākotneskapitāls.lv, kā arī jūs varat uzrakstīt savus jautājumus uz nākotneskapitāls@delfi.lv. Mēs noteikti atbildēsim, kā arī daži ieteikumi būs jau drīz etra, un paldies mūsu lasītājiem par tiem. Tiekamies jau pēc nedēļas, kad mūsu studijā būs viesi, mēs turpināsim sarunu par to, kā un kur paredzēt investēt, lai arī jūsu kapitāls augtu. Paldies un visu labu! Paldies!